Kura diena tev ir jau viesnīcā? Nu, Otrā, man trešā? sanāk, es atlidoju piekdienu, nu, sanāk ceturtā. Pastāst par to ceļu uz Austrāliju, cik stundas pavadīja un kas bija lielākie izaicinājumi. Tā mēs lidojam no Rīgas uz Frankfurti, no Frankfurtas uz Abu Dabī. Un tādēļ, ka mums nevarēja salikt savienojumu Abu Dabī, mums bija jāiet ārā Abu Dabī un jāpaliek pa nakti viesnīcā. Un tad tikai nākošajā rītā bija jālido. Un, kad mēs atlidojam uz Abu Dabī, mēs Rīgā dienu iepriekš nodevām to Covid testu. Un mums neviens nepateica, ka Abu Dabī vajadzēs atkal viņu nodot. Vienīgais, ko mums pateica, ka mums uzliks to tracker uz rokas, un ar viņu vajadzēs, nevarēs nekur iet ārā no numuriņa, tikai numuriņā būs jābūt. Un tad mēs atlidojam, mums atkal paņema testu, kaut mums jau bija tas negatīvais tests, mēs atlidojam. Sanāk, mēs atlidojām ceturtdienu un trešdienu, mēs nodevām to testu. Un tad mums ielika uz rokas to tracker, tāds tā kā Apple Watch, un viņš skatās, kur tu esi, un, lai tu nekur nestaigā un tā. Abu Dabi negribēja laist tā kā ārā uz viesnīcu, bet mēs teicām, ka it kā mums dabūt tie visu sarunāju un tā, un tad mums laida, un kad mēs atbraucām nākošā dienā taisīt check-in uz to Melbourne, to charter reisu, tad mums bija problēmas viņu noņemt to trackeri. Jo viņi īsti neviens nezināja, kā tas darbojas. It kā viņi teica mums pirms tam, ka viņi visu zina un ka viss būs labi. Bet sanāca tā, ka bišķiņi panervozējām, tāpēc, ka kaut kādu stundu mums vajadzēja vismaz sameklēt, kur vajadzēja to izdarīt. Un beigās mūs noņem un mēs aizlidojam uz Melburnu. Tad tas čarterreis bija tikai tenisisti, tas bija Etihad čarterreis no Abu Dabi uz Melburnu. Un mēs atlidojam, it kā viss izskaties ļoti, ļoti organizēts. Mēs izgājām no lidmašīnas, un tur bija tāds tā kā angars, un mums bija atsevišķi immigration control, tur viss, ko tur vēl, bagažu mēs saņēmām, lai mēs neejam terminālā, mums bija tas atsevišķi viss. Un, man liekas, ka priekš mums tas arī ir, bišķi drošāk. Tad mēs apsēžamies šitajā autobusā un aizbraucam uz viesnīcu. Tad mēs iečekojamies, un mums bija atsūtīts e-mails, kurā bija rakstīts, ka, kad tu atbrauc uz viesnīcu un iečekojies, tev stundu nav jāiet gulēt, lai tev nodot to Covid testu. Mēs kaut kur 8:30 vakarā jau bijām numuriņā, sanāk piekdien. Gaidījām to Covid testu, gaidām. 9, 10, 11, 12. Domājam, labi, varbūt viņi vēlāk būs. Zvanam, neviens neatbild. Un beigās viņi atnāca 6 no rīta. Es jau biju aizgājusi gulēt 3, tāpēc, ka es nevarēju tik ilgi gaidīt. Ok, tas viens bija tāds, tā kā tricky. Un tad nākošā dienā atkal atnāca to Covid testu ņemt. Tas bija svētdien, tas bija vakar. Un šodien atkal atnāca to Covid testu ņemt. Tā kā 3 dienas pēc kārtas. Un, kā mums teica, katru dienu, 14 dienas pēc kārtas, mums būs jānodot tos Covid testus. Manuprāt, tas ir bišķiņ pat rako, jo mums tajā grāmatiņā Australian Open ir rakstīts, ka tieši tos Covid testus, kuru ņem no deguna un no mutes, ņems 5 reizes, bet mums teica tagad 14. Un, tas ir tāds, nezinu, man tieši ir, ļoti nepatīkami tas tests. Man liekas, ka daudziem viņš ir ļoti nepatīkams, bet, labi, nav neko neizdarīs. Un otrais ir, mums teica, ka mēs otrajā dienā jau varēsim iet trenēties. Un šodien jau ir 4. diena, un es vēl sēžu numuriņā, un es neko neaizgāju. Man šodien bija paredzēts treniņš. 12:15 man bija jāpieklāvot pie durvīm policistam vai, es nezinu, sārgam. Un tikai, kad viņš pieklausās man pie durvīm, es varu iet ārā no numuriņa. Tad man 15 minūtes aizbraukt līdz kortiem, tad 2 stundas treniņš uz korta, pēc tam uzreiz pataisno uz fitnesa zāli, tur 1,5 stunda, un tad 1 stundu paēst, un atpakaļ uz numuriņu, un visu dienu jāsēž numuriņā. Bet šodien 11:57 es atveru
es jau biju gatava treniņam, es jau sakramēju somu un visu. Nu, biju gatava, jo mums teica, ka nevar kavēt. Ja tev pieklaus un tu neesi gatavs, tad, nu, tavs problēmas. Un es jau 11.55 biju jau gatava, un 11.57 saņemu e-mailu, ka visi treniņi līdz 3.30 ir atcelti. Nu, tās bija tāds tā kā tricky arī, tāpēc, ka, nu, visi jau, es domāju, šodien varēs iet ārā no numuriņa un beigās patrenēties, būt ārā un sākt gatavoties Australian Open. Bet, nu, šodien beigās treniņš bija atcelts visiem, kuriem treniņi bija līdz 3.30. Tiem, kuriem bija pēc 3.30, viņiem bija visiem treniņi. Un, nu jā, visi ir ļoti stingri šeit. Šeit pat nevar, piemēram, nu, man nav līdz fizio, bet ja kaut kādām spēlētājiem fizio blakus numuriņā dzīvo, viņš nevar aiziet līdz fizio. Tu nevari iet ārā no numuriņa vispār, kaut tikai uz treniņu, un kad tev pavada tas security vai policists. Un tev nevar nekādu sūtījumu atnākt, izņemot ēdienu. Un, nu, daudz dažādi noteikumi šeit ir, nu, tādi ļoti, ļoti stingri. Un varbūt, kā jau arī dzirdējāt, ka bija 4 lidmašīnas, kur bija 4 pozitīvas Covid testi, 4 pozitīvi, un visiem tiem spēlētājiem būs jāsēž karantīnā 14 dienas, neizejot ārā no viesnīcas. Un, nu, jā, šeit jau... Jūsu reisā nebija, ne? Nu, cerams, ka nebija mūsu reisā, bet tikai vakar, piemēram, pateica par to Dohu, bet reiz bija atlidojis, man liekas, 2 vai 3 dienas atpakaļ. Un tikai vakar mums, nu, to nevis atsūtīja, bet mēs no ziņām to uzzinājām. Un, nu, noteikumi, protams, ir, nu, tādi, ka tu sēži tādā, nu, nevis panikā, bet, nu, stresā, tāpēc, ka, kad tu nodod tos testus, nedod Dievs, tev ir vēl pozitīvs tests, vai kādām no tavas lidmašīnas ir pozitīvs tests, un tad būs jāsēž karantīnā. Nu, es jau 4 dienas sēžu viesnīcā, nu, vismaz dabūju šito riteni, vismaz numuriņā man ir ritenis, tas balance soundboard, un, nu, kaut kādas gumijas, kaut kādu foam roller paņemu no mājām. Nu, kaut kā mēģinu uzturēt sevi formā, jo, nu, nevar iziet ārā no istabas un, nu, diezgan traki. Klausies, bet tādu velo trenažieru vai to balansā aparātu, to var dabūt tikai Grand Slam čempionus vai visas tenisists var paprasīt, ko viņas vēlas? Nu, kā es sapratu par riteņiem, vispār to vajadzēja pirms braukšanas visu sarunāt, bet tā kā šeit tāda situācija, ka pirmkārt 14 dienā karantīnā visiem ir prioritāte, kuri sēdēs 14 dienas istaba viņam. No sākuma visu sagādā. Un tad, ja viņam kaut kas paliek, tad viņi man sagādāja šodien arī. Tāpēc, ka es teicu, ka 4 dienas jau numuriņā man kaut kā jāuztur sevi formā, un es uzprasīju savam trenerim, un viņām izdevās sarunāt. Un paldies organizatoriem par to. Kā vismaz, ka var kaut kā trenēties. Jā, kā ēdiens? Ēdienu jums vienkārši pieklāvēja un atstāja pie durvīm? Jā, ēdienu mums, es pat varu parādīt, kā atstāju pieklāvu pie durvīm un atstāvu šitādā maisā. Un no rītdienas mums bija jāizpilda anketu, kur bija menu, un tur varēja izvēlēties ēdienu, bet tur bija tikai divi dažādi varianti brokastīm, pusdienām un vakariņām. Un šīs visas dienas viņi vienkārši atnes, ko atnes. Bet labi, ka ir opcija pasūtīt Uber Eats vismaz. Tā kā, ja mums kaut kas vajadzīgs, mēs varam pasūtīt Uber Eats vai arī no pārtikas produktiem. Kaut ko varam pasūtīt no supermarketa. Vairākas tenisists jau ir publicējušas video, kā viņas jau ar tenisa raketēm un bumbiņām pa sienu dauza vai pa skapi. Tu pagaidām esi tikai tāds fiziskos treniņus rādījis. Tu raketi vēl neesi ņēmu uz rokās? Es ņēmu šodien raketi rokā, bet es nenofilmēju, jo kaut kā es nezinu. Man liekas, es pa daudz video jau tāpat šodien savā Instagramā ieliku. Un tomēr es ceru, ka rīt tikšu uz treniņu un ka rīt varēšu normālos apstākļos jau patrenēties. Tāpēc, ka, tomēr tas turnīrs ir liels, tas ir Grand Slams un jāgatavojas tādām turnīrām. Nevar tā bez treniņiem sēdēt.
Bet kā tu fiziski jūties šobrīd 4 dienas sēžot istabiņā, nezinu, paskriet kārtīgi nevar, kā kaut kā tu mēģini fiziski sev uzturēt formā, bet tomēr tas nav tas pats, kas normāli aiziet uz treniņu, vai ne? Nu, protams, bet mēģinu kaut kādus uzdevumus taisīt, arī šodien kaut ko reakciju uz izturību, kaut ko padarīt uz tā velotrenažieru. Arī palīdzēs, ja gadījumā vēl rīt nevarēsim iet, tad vismaz man ir velotrenažieris, varu izmantot to. Kaut kā jāuztur formā, tāpēc, ka es saprotu, ka kā ir, tā ir. Bet vienīgais, kas ļoti, ļoti pietrūkst, paelpot ar svaigo gaisu, jo šeit ir baigi, man liekas, kāds tenisists jau teica, ka baigi dubļaini numuriņos un gribās paelpot normāli ar svaigo gaisu. Un nemaz nevar atvert pat logu, tāpēc, ka es esmu uz 30. stāva un man tādas opcijas nav. Tev pelītis neskrien istabā? Paldies Dievam, man liekas, man liekas, ka tas bija citā viesnīcā vispār. Bet tu jūti kaut kādu, tā komunikācija savā starpā starp tenisistiem notiek kaut kādā veidā, jūs komunicējat un jūti, ka ir daudz neapmierināti, vai tomēr lielākā daļa pieņem tos noteikumus tādu, kādi viņi ir un saprot to situāciju? Tur dalās uz diviem tipiem. Mums ir grupa, WhatsAppā uztaisīja, es neceros, kas tur uztaisīja to grupu, bet mani arī tur pievienoja. Un viņi tur apspriež, protams, ka baigi neapmierināti ir tie, kuri sēž 14 dienas karantīnā, un viņi apspriež, vispār, kā var tādus noteikumus uztaisīt, un kā viņi varēs startēt, ja citi trenēs, un viņi sēž tikai 2 nedēļas istabā. Kaut vai viņi var tur velotrenažeru izmantot, bet tas nav tas pats. Viņam ir jātrenēs uz korta. Un arī kaut kādas nianses viņi saka, piemēram, kad mēs lidojam šeit, nebija tādi noteikumi, ka ja viens cilvēks ir čarter reisā saslimis, tad visiem būs jāsēž karantīnā. Kad mēs lidojam šeit, mums bija cits noteikums. Mums teica, ka sēdēs lidmašīnā pa daļām, un sadalīs visu lidmašīnu pa daļām. Un, ja kaut kādā daļā cilvēks viņam ir pozitīvs tests, tad tā daļa ies karantīnā. Bet viss pilnīgi ir otrādāk. Un tie health ministry vai health government, viņi izlēma, ka visai lidmašīnai būs jāiet karantīnā. Bet to mēs nezinājām. Vietējo cilvēku attieksme tur ir bijis jau internetā raksta, ka neapmierināti, ka tenisisti tiek uz Austrāliju, bet daudz, kas dzīvo Austrālijā, viņi netiek uz savām mājām pašizolācijas dēļ, tāpēc, ka nav vietas un tā tālāk un tā tālāk. Tu izjūti, ka tur, viesnīcas darbinieki arī bija tādi skeptiski uzņemot Australian Open, ka šogad labāk visi negribētu, ka turnīrs notiek? Mēs pirmkārt redzējām tikai vienu reizi tos darbiniekus, kad mēs taisījām check-in. Bet tas arī nebija tāds īsts check-in, vienkārši mums iedeva atslēgas un aizsūtīja uz numuriņiem. Bet es dzirdēju un redzēju pa televizoru, un šodien arī mums bija tas Zoom call ar Australian Open turnīru direktoru. Un viens spēlētāji teica, ka mūs salīdzina, tenisistu salīdzina ar horses. Zirgiem, ja? Ar zirgiem, un viņai bija tas ļoti nepatikami, tāpēc, ka visi tie vietēji iedzīvotāji, viņa teica, tāda attieksme ir, ka viņi ienist mūs, tāpēc, ka mēs aizņemam viņu vietas un atlidojam šeit spēlēt Australian Open. Bet tas gluži nav tā, un man liekas, Tennis Australia ļoti gribēja, lai tas turnīrs notiktu, un, protams, mēs arī gribētu spēlēt, bet, man liekas, tā attieksme nevajadzētu būt tādai, jo mēs jau neesam vainīgi, ka ir tāda situācija un pasaulē, un arī Austrālijā. Un viņi apsprieda to ar turnīru direktori, un viņš piekrita viņas viedoklim, ka tas laikam nav pareizi, un tas nav, not respectable. Respektabli. Jā, tas nav ļoti respektabli tā izteikties, un it īpaši uz tā kanāla, TV kanāla, kurš translē Australian Open. Par sportisko pusi,
kā tev liekas, kas uzvarēs šajā turnīrā, ka tev ir tik daudz blakus apstākļu, ka tur nav tā, ka tu koncentrējies tikai uz tenisu, ka tev ir jādomā par visiem noteikumiem, par testiem, entajiem, cik reizes ir jātaisa, ka tev ir jādomā par treniņa apstākļiem, ka tev jātrenējas numuriņā ieviesnīcas. Nu, kas tur būs tas čempions, kurš tiks galā vislabāk ar to visu? Vienīgais, kuriem ir priekšrocības, tie, kuri ir Adelaidā. Viņi normāli trenējās, pilnīgi normālos apstākļos dzīvo. Nu, protams, ka viņam arī, man liekas, 5 stundas jābūt ārā no istabas, pārējo laiku jābūt istabā. Bet, piemēram, mēs varam uz kortiem ņemt tikai vienu cilvēku līdzi, bet viņi var ņemt kaut 4 cilvēkus līdzi. Gan fizio, gan fitness coach un visus. Nu, protams, ka viņam ir priekšrocības, un viņi jau trenēs visas šitās, sanāk, 3 dienas. Kad mēs atlidojam 15. Viņi jau no sestdienas trenēs visas dienas, kamēr mēs sēžam istabā. Un kāds jau trenē šodien Melburnā šeit pirmo reizi, bet tas bija tikai pirmā dienā, bet viņi jau trenējās un normālos apstākļos. Tāpēc tie 6 vai tur cik spēlētāji, protams, ka viņiem būs daudz vairāk priekšrocības. Tik maz viņi tur ir, ja? 6 spēlētāji tikai? Nu, tur ir, man liekas, tie top spēlētāji, top 3. Mhm. Un to mēs vispār neviens nezinājām, mēs tikai uzzinājām to nesen. Un, protams, ka tagad bija saruna ar turnīru direktoru, protams, ka daudz spēlētāji to jautājumu viņām prasīja, kāpēc tā. Un viņš mēģināja izskaidrot, un kā es sapratu, viņš teica, ka viņam bija kaut kāds limits, cilvēku limits, ka viņi nevarēja visiem atļaut tur braukt. Un kaut kādi 50 vai 70 cilvēki varēja tikai tur braukt. Nu, un viņi izvēlēs tur aizsūtīt tos top spēlētājus, jo tur ir bišķiņa mīkstāk tie karantīna noteikumi.